Re, viss ēters ir te! Rosība ēgļu audzētavās šogad sākās jau novembra vidū, jo novērots, ka iedzīvotāji Ziemassvētku rotu eglīti salīdzinājumā ar citiem gadiem sākuši meklēt laicīgāk. Svinēšanas tradīcijās šogad korekcijas ieviesusi arī energokrīze, un iedzīvotāji svētkiem plāno atvēlēt mazāk līdzekļu. Audzētavas rožlējas īpašnieks Ainārs Bulls rāda 15 gados izaudzēto egļu lauku, kas ik gada ap Ziemassvētku laiku tiekot reitināts, lai klientiem sagādātu galveno svētku rotu egli. Bet, lai to sarūpētu, darbs tiek ieguldīts gadiem. Repātraukti ir jāpļauj, jāravēno, lai viņam tu nejaug. Ilgi, jā. Šogad iedzīvotāju aktivitāte un eglīšu meklējums sākušies krietni agri, jau pat novembra vidū, bet tomēr lielākais pieplūdums gan gaidāms tuvāk svētkiem. Cilvēks arī tagad ekonomē arī degvielu, ja sanāk braukšana un uz laukiem, un ja plānot ir aizvest, tad viņi tiek nopirkta. Kā norāda Ainārs Bulls, cenas eglītēm šogad nēso celtas, bet novērots, ka cilvēki vairāk izvērtē, kuras kategorijas eglīti pirkt. Audzētavā piedāvā gan griestās, bet vairāk strādā ar eglēm podiņos, ko vēlāk klienti pārstāda. Mums tās pats segments paliek. 15, 26 un līdz 32, tas maksimālais. Vienu taču drīkst. Daļa RTV uzrunāto iedzīvotāju savukārt norāda, ka tieši doties eglītes meklējumos uz mežu esot tradicionāls ģimenes pasākums. Paši braucam uz mežu. Par cik bērni ir izauguši un vairs negaitu rūķa zem eglas, tad es tagad man ir ekovariants. Es zarus ielieku. Kā informē Latvijas valsts meži, ģimene tās apsaimniekotajā teritorijā var nocirst vienu eglīti un prognozē, ka līdz ar ekonomisko situāciju valstī interese varētu būt šogad lielāka. Tāpēc atgādina, ka eglītes meklējumos ir jāievēro nosacījumi. Atļauts cirst ir grauju malās, uz kvartāls tikām, mežceļu malās, zem elektrolīnijām, kā arī pieaugušā mežā mazās eglītes apakšā. Nedrīkst cirst eglītes, kas ir garāks par 3 metriem, un cauma diametrs nedrīkst pārsniegti 12 centimetri. Korekcijas Ziemassvētku svinēšanā šogad ieviesusi energokrīze. Kā norāda iedzīvotāji, šogad svētkiem atvēlētais budžets un tēriņi ir būtiski samazināti. Ne tik daudz, kaut ko savādāk, bet cenšamies ieturēt tradīcijas. Bet nebūs nemaz bailes atļauties. Labi, ka nomaksāt var visu. Valdība parūpējusies, lai būtu cita situācija, tautai pareizi. Tā ir, diemžēl. Daudzums gan jau tas pats, varbūt vienkārši cenu kategorija mazliet pamainījusies, tā varētu teikt, jā. Bišķiņ kaut ko lētāk kā pagājušo gadu. Mazāks, protams. Būs tikai kāda šokolādīte varbūt. Arī uz baznīcu šoreiz neiesim. Jo? Jo... Nav garš stāvoklis tāds. Pēc iedzīvotāju sacītā, šogad Ziemassvētkos dāvanu vietā plāno vairāk kopīgas aktivitātes ar ģimeni un dāvanas pagatavot pašu spēkiem. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.